Esam iebraukuši pilsētā Suratani. Un te apmeklējām kaut kādu templu, kur nu, parasti turisti parasti neiet. Mēs arī nezinām, vai te drīkst iet vai nedrīkst iet, bet nu, kaut kā mēs tiekolamies. Pagaidām viens ārā nedzert. Kurā gadījumā templis ļoti grazns. Ko vistiņas? Tiktī Pilar Šrine. Kādi tāds krāslēns vēl īsti nakts nav. Un šis ir Pilārs, vai kas viņš skaitās, maina rāds no purpura sarkana līdz tumšu zilai. Atvienot var visu krāsli. Kāds no Suratani hoteļa loga? To vai noteikti nosaukt par pasaules. Daļā no mūsu kruža dalībnieku ir nedaudz šokēti, tāpēc ar to, ka pakaļī nav par izvietas. Ārā līdz lietas. Un mums nav ko darīt. Un tāds izskatās mūsu numuriņš. Kolēģis atpūšās. Aiziet parādīsim, kā izskatās. Labi arī cīnas. Dušas telpa. Te šeit ir plote. Te šeit ir tas, ka ūdeni novērst var tikai ar dušu, var teikt, ja? Un nav nevienas izmieras, ko rokas par nomazgāt. Un šeit ir pati duša. Nāk mūs. Paldies gan gaisa, mēs nezinām, ja vispār vien par šeit gaisa. Nē, gaisa vietē vajag, izskatās dušā nevajag. Nē, vajag tā. Nu, tā ir duša. Arī nebija vietas. Kaudzē viņi tur. Sambai, pīnong, ēr, pāju vā mēng lāu sāu lēu, tā pāju sīvā, man sīpō bāt lā, pāk pēng sāng, nuoj pāj, dok nā.
อ๋อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพูดมาพ่อแบบไอ้ขี้ชกกับพูดVoltas do Luiz, meu filho.ว่ามันโหลดมาแล้วแต่ยังสนุกต่อเลยแค่สักเดี๋ยวผมจะโหลดมาแล้วแต่ไม่บุกครับครับไม่ดูตรงยูร์เซจแต่สนุกกินที่สุดแล้วสาวThank you.
ja šeit pameklēt, varat atrast ļoti daudz ko vērtīgu. Liekas, ka vietējais apstaigā pludmulu arī to arī nodarbojās. Atpakaļ, kas ko labi, kur ir jūrīs. ยาบ่ทราบสิคุณเมื่อไหร่แต่รักเธอคงก็แค่ดีละจำได้บ่ที่บิดยิงคนนั้นเปรียบต้นไม้ต้นน้อยน้อยบ่ทั้งปองดอกอายเกิดถึงไกลกันด้านทุกจนยัง Visi dodamies iešu alā. Arnolds sauc alu. Vang kaut kāds kong, tong. Vai, jā. Nu jā, jā, Arnolds pat nevar atcerēt, kur tu mēs. Kur tu mēs. Varbūt man zini, ko atstāt šito te somu te ārā. Nafīgi man to somu vajadzīt. Kaut kā čūsmi jau iešā. Atsidžo pie. Nu, smukā. Vismaz āra tā ir. Reāli. Jā, nevis. Kaut kāds. Nu, diemžēl filmēt nekrāt jēga nav. Bet to nevis šeit. What is it? Iron. Where is gold? Viņš tautīts, no? Viņš veidojās. Bet neizsaka, kad bija salās iekšā. Vezi, man nekas. Wait.
pīdzinā pakaļ. Ko tu pirmais noķer? Tur kaut kāds svēts, laikam, tiešām. Vārts mums arī uzcienās, nu? Vai tikai smaidīt un teikt, čan. Esam nonākuši svētos. Iespējams, arī dabūsim paēst. Sen esam ēduši. Aicinās ēdīsim? Nē, es esmu luksim. Viss beidzās, mēs esam dodamies prom. Nav iet zivs nav, un tagad es šeit šāku ar šoks ir. Pas kā man te darās. Pie mans pārvaidā. Nograuzīs visu kāju, paliks pāri tikai... Kalicis ir... Īsturīgs pietiekami. Aldis sēts un rūts. Sviedri līs čalim, nu. Nu, tas lielās nepatīk. Nu, gribās, lai pīrastu. Tu vai, kā pīrot? Kā mums te grauž kājums? Ausies, ai, brie! Kā arī tas pats? Iemās kaut ko citu. Tu esi pūrā. Divu variantu. Rokas kaut kādi.
Viņam tā kā nav zobi, bet tā kā piesūstīt. Viņam tā kā sūstīt. Nezinu, draugi. Grits. Kailis. Tas gan ir nav pēc ķīniešu jaunādā? Kaķis. Cūka. Pele. Zaķis un čūlis kakao, jā. Tad atgādās. Kūķis. Laikam gādīs, jā. Zirgs. Kāza. Mērķis. Kur tas tad ir? Mams ir. Mams negribu. Ļūda. Jau bija tā kaut kāds. To nerunāt. Rūpa. Va? Rūpa. Putēm. Negribi? Citu galu apkaļā, loģiski. Par tumšo pilsētu iekolāmies līdz templim. Templis liels augsts, interesants. Mēģināt vietu par tumšo vēlīm apkaļā. Baterijas. Dapšas. Baterijas. Tad man vajag baterijas. Hey.
karaliskā rezidence. Te dzīvo karalis. Ja runājam par karalu, tad lūk, viņš arī ir. Visam attiecīgi. Brūns par brūnu, bet par baltu. Nē, viņš zils ūdens ir. Un reka burbuļo viņš, lai nāk iekšā kaut kāda svara. Var šis dot zils savienojums, jā.